Tērvetes novada Bukaišu pagastas Tašinsku ģimenes saimniecībā ap Ziemassvētku laiku sadzimušie jēriņi jau paaugušies. Drīzumā arī citām aitām atskries mazie. Saimniece Ilona ir rīdziniece, taču redzot ar kādu sirds siltumu rūpējas par katru lopiņu, droši var teikt, lauki viņai, tāpat kā vīram Ērikam, sirdī ir tuvi. Ja mums tie lauki ir tāds dzīves stils, sirdsprieks, cik brīvi brīži tik kaut ko te padaram, jo tā vienkārši gulēt un sāļoties jūras krastā. Nav interesanti. Cik ilgi tu tā nogulēsi, kaut ko gribas padarīt, kaut kas. Un tas laiks ir uzreiz arī redzams pa padarīto darbu gandarījums, un kā arī tas laiks ir visu ģimeni kopā. Saimniekot laukos Ilona un Ēriks sāka pirms 8 gadiem. Sākums bija ar gaļas lopiem. Šobrīd ganāmpulks izaudzis līdz 70 galvām, taču pirmajā ziemā tās bija vien 4 nelielas teles, kas, kā saimnieki paši raksturo, bija sēdošas suņa lielumā un pazuda aizaugušajos tīrumos. Šobrīd gan lopiņi savu darbu ir izdarījuši. Lauki no krūmiem ir tīri. Mēs to pieredzi esam ņēmuši no Anglijas, tur un Skotijas pierobežas kalniem, kur viņi arī cēlušies. Un tur tā galvenā ekonomika ir tāda, ka tie lopi aug paši pa sevi, un galvenā izdevīgums ir pēc iespējas mazāk iztērēt liekus līdzekļus. Ja. Viņš šeit kop mums zemi, ja, pārvērš visu to, ko citi dzīvnieki neizmanto, uzturā pārvērš lēnu garu gaļā. Un pieaug un vairojās. Tieši tāpēc, ka viņš aug lēni, tā gaļa ir ar omega-3 taukskābēm piesātināta, kā laša gaļa, viņa ir marmorizēta. Viņa, kas vienreiz viņu pagaršojas, tas ir sapratis, ka jā, ka tas ir un paliek pa mūsu klientu arī turpmāk. Ganāmpulku veido galvavējas šķirnes balti melnie gaļas lielopi, kas Latvijā ir retums. Mēs noteikti ejam uz vaisas darbu, mēs ejam uz šķirnu saimniecības statusu iegūšanu. Esam jau kandidāti saimniecības statusā, jo ir ievests ļoti, ļoti labs ģenētiskais galvavēju materiāls. Nu, tagad mums ir priekšā patiesībā vismaz gadi 5, kamēr izkopsim, kamēr viņš izveidojās. Tas viss ir nopietnas darbs, nopietna vērtēšana, nopietna skatīšanās. Ilona un Ēriks saimnieko bioloģiski un gudri. Šeit katram dzīvniekam lauku sakopšanā ir sava loma. Ja lielopi attīra aizaugušās platības no lieluma zāles un krūmiem, tad kazas cītīgi apēt mazos kārklus. Savukārt aitas zāli noēda līdz zemē un to nedaudz vēl uzirdina. Taču cūkas pārstrādā to, kas saimniekiem no pārtikas galda palicis pāri. Nevar nepamanīt, ka šajā saimniecībā ir neparastas un Latvijā neredzētas cūkas. To apmatojumu klāja kārtīga un čirkaina vilna līdzīgi kā aitām. Dzīvnieki dzīvo ārā salmu migās. Mīnus 15 grādos cūku mātēm piedzima mazie un nekāda vaina. Šis mums ir pirmie metieni, un tad domājam sākumā vaislē. Mīnus pārdot pārsvarā. Bet arī gaļas kvalitāte viņiem esot ļoti veselīga. Ja? Tur nevar salīdzināt ar to, ka, nu, kas ir tās industriālās cūkas, tur pavisam citām metodēm un cits sastāvs. Saimnieki ir pārliecināti, ka laukiem ir nākotne. Te var gan saimniekot, gan dzīvot un strādāt pilsētā, jo attālums kļūst arvien mazāks šķērslis. Protams, kā atzīst Ilona un Ēriks, laukos strādājot nevis ar vieglu roku nāk, tomēr gandarījums par padarīto ir liels. Tas, ka mēs varam sakopt kādu Latvijas stūrīti ar savu darbu, ar savu ieguldījumu, tas arī dod kaut kādu prieku. Prieku un sirds siltumu saimnieka nodot arī saviem lopiņiem, ar kā tur pārunā un īpaši apčubina.